Jā, turpinam ar noteikto integrāli. Tad divi piemēri šodien iesākumam, lai atgādinātu, kas tur vispār mums bija. Mīnus viens līdz viens, jā. Mīnus viens līdz viens un integrāls no 2x plus 3. Nu, primitīvs piemērs. Otrs arī nebūs sarežģīts. Sarežģītība jau redz, jo tagad mēs, principā, tas, ko mēs arī tajos iepriekšējos piemēros, pirmdienas piemēros trijos, mēs, principā, vienkārši izmantojam pamatformulu un ielikām vienkārši tās vērtības. Augšējā vērtība mīnus apakšējā vērtība. Šais piemēros līdzīgi. Tad šodien pēc šiem diviem piemēriem, tad mēs ņemsim, jo viss jau mums integrēšanā balstās arī uz substitūciju, jeb to ienašanu zem diferenciāļa, un tur arī mazliet mainīsies tā pieeja, kā mēs integrēsim. Nu, es ceru, ka saprotam, ka pirmajā vienkārši sadalam divos integrāļos. Ne? Mums pa vidu ir summa, katru atsevišķi. Konstantas nesam priekšā. Priekšā šo te? Jā, abiem. Atsevišķi, tā kā, jā, un katru priekšā. Atsevišķi. Jā, bet vismaz integrējam. Jā, jā. Jā, integrējam katru atsevišķi. Tad vienā būs x, divnieks priekšā. Tad. Integrāls no x, kas būs x kvadratā dalīts uz 2. Otrajam vienkārši sanāk 3 integrāli no dx, kas ir vienkārši x. Tad es uzreiz dalīšu divos un divnieku nesīšu priekšā. Pirmajā paliks x dx. Protams, visur paliek tās robežas, ja? Apakšēja, augšēja. Plus 3 integrāli vienkārši no dx. Mīnus 1 līdz 1. Un tad vienkārši pēc pamatformulām integrēju. Ja? Integrāls no x, ja x pirmā pakāpa, tad x otrajā dalīts uz 2 pēc pakāpas formuliņas. Un tad velkam to svītriņu un liekam tās robežas. Ja, ka, vispirms mēs liksim augšējo viennieku, pēc tam liksim mīnus viennieku. Šeit līdzīgi plus 3 un integrāls ir vienkārši x un arī mīnus 1 un 1. Nu, pirmkārt, ko mēs šeit varam pirmajam divnieks noīsināt. Ne? Paliks vienkārši x kvadratā. Un tagad mēs liekam, tātad vispirms liekam augšējo vērtību. Tātad viennieks kvadratā, es rakstīšu pilno versiju, viennieks kvadratā. Tad pēc formulīgas atceramies f no b mīnus f no a. Tā sauktā Ņūtona Leibnica formuliņa. Mīnus o mīnus viennieks kvadratā, tad noteikti iekaviņās mīnus viens kvadratā. Tā, pēc tam sareikināsim. Plus 3. Un šeit līdzīgi. Tā kā tas ir konstants, tad noteikti, ka liekam iekaviņās. Vispirms liekam x vietā vieninieku, augšējo vērtību, tad 1, mīnus, apakšējā vērtība, jeb mīnus 1, iekaviņās. Tātad. Nu, un savalkam kopā, cik tur ir. Vajadzētu būt smukam skaitlītim. Tā, kurus? 3 reiz mīnus 1, jā. Protams, var tā. Tātad, es ceru, ka saprotam, šeit sanāk 0, vai ne? Jo 1 mīnus 1. Un šeit mums sanāk 1 mīnus mīnus 1, bet 1 plus 1, tātad 2. Un 3 reiz 2. 6. Ja, kas arī šeit būtu atbildi. Šeit vienmēr noteiktam integrālim gala rezultāts ir skaitlis. Ja? Skaitliska vērtība. Nu, otrais pat īstenībā būs vēl īsāks nekā šis. Varēs?
Arksīnus, jā. Vai par ko ir? Jā. Ne. Nu tad pamat, mēs integrējam pēc pamat formulas, ne? Kas ir arksīnus no x? Vai kāds bija jautājums? Jā, es tu prasīju, vai arksīnu 1 plus x. Vēlreiz? Arksīnus no? 1 plus x, tā ir pareiz, vai? Kāpēc 1 plus? Nē, tu x vietā liec 1 plusi. Tu x, mēs x vietā likām šeit, man ne, mums bija x kvadratā, mēs šito vērtību liekam visur x vietā. Tūlītās tiksim. Tātad. Es ceru, ka saprotam, ka integrāls ir arksīnus no x, ja mums nebūtu robežas, ne? Piekrītam? Ok. Liekam iekšā. Tātad apakšā. Vispirms liksim, oj, vienu pusi un pēc tam liksim nuli. Tad kas mums sanāk? Mums sanāk arksīnus no vienas puses mīnus arksīnus no nulas. Atkal pēc f no b mīnus f no a. Nu, un tagad jāatcerās trigonometriju. Jā. Kas ir arksīnus? Ko viņš dara? Tas ir otrādāk. Tātad arksīnus ir inversā funkcijas sīnus. Tātad jums jādomā otrādāk. Pie kāda leņķa man sīnus vērtība būs viena puse? Pie se... Cik? 60-45. Pie 30 grādiem. 30, bet šeit tā pāriem uz radiāniem noteikti, jo mums vajag skaitļi, nevis leņķi. Tad 30 grādi mums ir pi sestdaļas. Ok. Viņš ir jādomā otrādāk, jā, invers. Nu, tāpēc, ka pie 30 grādiem, cik ir sīnus no 30? Viena puse. Nu, jā. Arksīnus ir inversa funkcija, viņš skaitlim piekārto leņķi. Skaitlim piekārto leņķi. Ja sīnus leņķim piekārto skaitli, tad arksīnus skaitlim piekārto leņķi. To pašu leņķi. Uz turieni? Nu, tur nav arksīnus pa taisno. Bet jums tātad, jums principā jāstās uz sīnus as, tas ir uz y as. Atrodam šo vērtību vienu pusi, kas mums ir, un saprotam, ka viņam pretī ir 30 grādi. Kas tad? Nē, sīnus no vienas puses taču nebūtu 30 grādi. Nē, sīnus ir no grādiem. Sīnus funkcijai arguments ir leņķis. Vērtība, lai iegūtu grādus, tieši tā. Apgriezti. Okay. Kas tad būs ar arksīnus no nulles? Nu jā, jo pie nulle grādiem mums uz y kas ir nulle. Gal, var uzrakstīt grādos, bet pārējus skaitli. Protams, jo gala rezultāts ir skaitlis. Mhm, šeit ir radiānus. Mhm, tāpēc arī grāmatā atbilde bija pi sestdaļas, es dzirdēju, ka kaut kas. Jo pi sestdaļas mīnus nula. Varbūt vēl kādu šādu? Jā. Ok, grāmatā liekam. Labi, paņemsim. Paņemsim piemēram. Man jāapstās manā špikerītī, tad vienīm. Tas ir 4,32 vai 4,33. Varam paņemt D. Ok, paņemam D. 4,32 D. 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 Daugava. Četri 32 D, tātad E pakāpē X mīnus 1. Ko es iemetu? A. E pakāpē X mīnus 1. Un robežas ln no 2 un ln no 4. Šāds piemērs. Vēlreiz? Nu, ln no 2 un ln no 4 mums nav zināmi skaitļi, bet tās tik un tā ir kaut kādas vērtības skaitļas.
Ā, nu jā, es jau viņu cēlu augšā pirms stundas, bet... Lai no četra augšā. Tad pirmkārt, ko mēs darīsim te? Sadalīsim. Jā, mums pa vidu ir mīnus, tad mēs varam katru atsevišķi. E pa kā p x dx vienā būs. Un otrajā būs vienkārši mīnus 1 reiz dx, ja vienkārši dx. Ar visām robežām. Abās piecīnās. Labi, es pa to laiku padomāšu piemēru vēl, lai vēl vienu. Labi, šodien neiesāksim jauno tēmu. Labāk paņemsim kādu vienkārši piemēru. Ā, tikai man tad jāizdomā. Laikam šitā. Būs kaut kas sakarīgs. Nu tad šeit pamat formulas, ja e pa kā p x, un otriem vienkārši x. Un liekam svītriņa, un liekam ln no 2, un ln... Vispirms liekam, liksim tātad augšējo robežu. E pa kā p x, ln no 2 līdz ln no 4, mīnus vienkārši x, ln no 2, ln no 4. Un atkal liekam iekšās. Sākam ar augšējo robežu. Nu, tur sanāks, būs jāizmanto eksponentu un logaritmu īpašības. Jo, kas teica sanāk? Liekam x vietā augšējo robežu. Šeit tad e pakāpē ln no 4. Mēs liekam augšējo robežu tagad. Tāpēc, ka tādi Ņūtona Leibnica formula, kad f no b mīnus f no a, kur f ir mūsu tā integrāļa funkcija. Okay. Līdzīgi kā šeit mēs likām, nevis mēs likām x vietā vienu pusi, pēc tam mēs likām. Vienkārši šeit tas ln, nu nē, vai ne, ka tur sanāk ļoti... Sarežģīt, tāpēc es arī paņēmu šo piemēru papildus. Tātad mīnus e pakāpē otra vērtība. E pakāpē ln no 2. Tālāk mums ir uzmanīgi, mums pie x ir mīnus, nu, kas īstenībā ir mīnus viennieks koeficients, un tāpēc arī labāk ir likt iekaviņas, ja, šeit, lai kāds mums... Ja te ir vienkārši plus, ok, tad var nelikt, bet ja mums ir mīnus vai arī kaut kāds konstants, tur tad noteikti liekam iekaviņas. Un liekam iekšā augšējā robeža, tad vienkārši ln no 4 mīnus ln no 2. Un tagad ir jāvienkāršo. Ar ko būs vienāds pirmais saskaitāmais? Mazliet no eksponentu un logaritmu īpašībām. Man nav for skolas. Es varu aizņemties, ja? Jā, principā tā ir... Nu, kas mums īstenībā ir ln? Ar kādu bāzi tas ir? Nevis 10, bet e, l gaida 10. Tad e pakāpē, es rakstīšu log e no 4. Piekrītama, ne? Tas ir tas pats. Un tad pastamies skolas formula lapiņā. Pie logaritmu īpašībām. Pati pirmā. Strādā pati pirmā? Vai ne? Tikai a vietā ir e, piekrītam? Un tas būs vienāds ar... 4, jā. Ja mums eksponenta bāze un logaritma bāze sakrīt, un viņi ir celti pakāpēs, tad viņi vienkārši noīsinās. Tad pirmais būs 4, un analogi otrais būs mīnus 2. Un ko mēs varam darīt ar tām iekavām? Arī logaritma īpašība. Kas ir, ja mums ir logaritma atņemšana? Dalīšana. Tad ln no 4 dalīts, ln no 4 dalīts uz 2. Ja vienkārši mīnus ln no 2. Nu, un vienkāršojot 4 mīnus 2 būs 2 mīnus ln no 2. Nu, kas būtu arī atbildi, tur mēs baigi neko nevaram. Un pēc pats pēdējais šodienas. Tā kā jums ar to arku sīnos, tur bija tīri no trigonometrijas viedokļa, ja, šis pēdējais uzdevums.
Man liekas, ka tur sanāks. Atkal aizmirstam par robežām vienkārši integrējam, kā dx dalīts uz 1 plus x kvadratā. Pēc pamat formulas. Piemērs no tāfeles vienkārši šis. Es viņu vienkārši izdomāju tā kā. Tā, līdzīgi kā ar to arksīnusu. Lai no to trigonometrisko inversību, inverso tad arku jums atgādinātu. Jo bija daļa, kas bija apmulsuši. Mēs ceru, ka saprotam, ka tur ir pamata formula arktangents. Tātad arktangents no x un liekam vienenieku un sakni no 3. Ja pareizi sakot otrādi, vispirms liekam sakni no 3, tātad f no b no augšējās robežas. Arktangents no saknes no 3 mīnus otra arktangents no 1. Tagad atkal skatāmies uz vietu. Jā, tātad jādomā atkal otrādāk, pie kāda leņķa tangents mums dod sakni no 3. Tad skatāmies uz tangents atliekam sakni no 3. Aha, leņķītis 60 grādi, jeb pi trešdaļas. Līdzīgi ar vieninieku, vieniniekam ir 45 grādi, tātad pi ceturtdaļas. Nu, tur varētu, protams, likt uz vienas daļas, bet tas šeit nav mērķis. Labi, paldies par darbu. Tad es mēģināšu līdz 9 vakarā izlabot, lai jūs zinātu, ko...